par to, kāda situācija ir šobrīd, tad šorīt Kurzemes un arī Vidzemes ziemeļos mākoņi ir vairāk, tur arī līs savukārt citviet Vidzemē un Latgalē pārsvarā skaidras debesis un tur starp mākoņiem jau spīd saule. Šorīt gaisa temperatūra no 11 līdz 13 grādiem siltāks piekrastē, kur gaisa temperatūra 14-15. Dienā būs mākoņains laiks, daudz vietu ir gaidāmas lietus, vakarpusē ir gaidāmi arī stiprāki nokrišņi. Diena būs mēreni silta, gaisa temperatūra no 18 līdz 20 vietām 22 grādiem un valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Rīgā šobrīd debesis pakāpeniski jau ir noskaidrojuši, Starp mākoņiem spīd saule. Dienas laikā ir gaidāms mainīgs mākoņu daudzums, brīžiem arī nedaudz līs. Gaisa temperatūra šobrīd Rīgā tikai 14-15 grādi dienā līdz 20-21 grādam. Un dienā valdošais būs mērens dienvidu puses vējš. Vēl īs par to, kāda laikapstākļa gaidāmi brīvdienās, tad naktī uz sestdienu dažviet ir gaidāms neliels lietus, bet diena lielākoties būs saulaina un arī bez nokrišņiem. Naktī uz svētdienu bez nokrišņiem, bet Dienu pēcpusdienā gan valsts rietumu un centrālajā daļā ir gaidāms lietus dažviet, vakarpusē iespējams izveidosies arī pērkona negaiss un negaiss laikā brāzmains vējš un krusa. Taču gaisa temperatūra dienā jau valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz 25-27, dažviet svētdien līdz 31 grādam, nedaudz vēsāks vien piekrastē. Pareizais laiks tieši 7.